Tūlīt Panorāma, vēlāk seriāls kolektīvs, visas sērijas pēc kārtas, pēc tam spēlfilma Nameja gradzens. Ar noslēgumu koncertu kopā augšuba dziesmu un deju svētkā izvadīti. Un neizpalika rīdziedāšana pēc svētku noslēguma gan tramvajos, gan meža parka estrādē. Ko soli NATO samits tepat kaimiņos Viļņā? Samitā gaidām godīgu attieksmi pret Ukrainu, tā intervijā Panorāmai saka Ukrainas parlamenta vadītājs. Un kopā ar pirmajiem brīvprātīgajiem valsts aizsardzības dienesta karavīriem atzīmē Latvijas armijas 104. Jubilēju. Esiet mīļi sveicināti Panorāmas laikā dienā, kad pieļauju daudzi no mums svētkus gan klātienē, gan attālināti baudījušajiem sevi iekšēji vaicā, kādas būs tad turpmākās dienas pēc tik piepildītas un emocionāli strāvojošas kopā būšanas un kopā jušanas. Jo ar gaismu, kas vakar mirdzēja no estrādes un no skatītājiem, ar lec saulīti, ar saule pērkons daugā var būt